Sākumā bija pilnīga dievība, ko sauc par monādi. Tā bija vienīgā dievība visumā un visu lietu avots. Tad monāda sāk emanēt citas dievišķas būtnes pāros, ko sauc par diādēm. Ar monādas atļauju katrs šāds pāris rada arvien jaunas dievišķas būtnes un drīz vien veidojas vesela garīgā pasaule, ko sauc par pleromu, kas burtiski nozīmē pilnība. Viena no šīm būtnēm ir Sofija, un viņa nolēma radīt būtni pati ar saviem spēkiem, tomēr to dara bez monādas atļaujas. Tādējādi viņa pieļauj briesmīgu kļūdu, rada neziņā ieslīgušu, nepareizi veidotu būtni, kas tiek saukta par demiurgu. Apkaunota par savu rīcību, viņa izkrīt no pleromas, paņem līdzi demiurgu un paslēpj viņu atsevišķā realitātē. Demiurgs nezina, ka pastāv cita dievišķā pasaule. Viņš apkārt neredz citus dievus, tāpēc pieņem, ka ir vienīgais dievs visumā. Vārds demiurgs nozīmē amatnieks vai meistars, un viņš sāk veidot materiālo pasauli, kādu mēs to pazīstam. Tad viņš paņem Sofiju, sadala viņu miljardos sīku daļiņu un katru no šiem dievišķiem fragmentiem ievieto cilvēkos. Tādējādi katrā no mums mājo dievišķa dzirksts, kas ieslēgta materiālā ķermenī. Tomēr demiurgs to nedara viens. Viņš rada zemākas būtnes, arkonus, lai tie viņam palīdzētu. Šie arkoni ir viņa aģenti. Viņi kļūst par materiālās pasaules valdniekiem. Tā kā viņiem pašiem nav dievišķuma, viņi barojas ar cilvēku dievišķajiem dzirkstelēm, veidojot kontroles sistēmu pasaulē. Mūsu dzirksteles ir aizmigušas. Mēs esam aizmirsuši savu dievišķo izcelsmi un nespējam saprast, ka dvēsele ir vienīgā patiesā un mūžīgā būtība, kamēr ķermenis ir tikai pārējošs. Kamēr neatceramies, kas mēs patiesībā esam, mēs paliekam materiālajā pasaulē. Gnostiķu skatījumā pasauli no matērijas nav radījis dievs, bet gan demiurgs. Tieši viņš ievietoja Ādamu un Ievu dārza vidū un neļāva viņiem ēst no atzīšanas koka, lai tie paliktu neziņā par patiesību. Taču pastāv ceļš uz brīvību. Monāde sūta dievišķu būtni materiālajā pasaulē, lai palīdzētu mums atbrīvoties. Šī būtne ir Kristus. Un viņa patiesais mācības nolūks ir parādīt, kā pārsniegt šīs pasaules fiziskās ciešanas un pamodināt sevī dievišķo dzirksti. Tas ir gnosis, tiešā dievišķās pieredzes atklāsme. Tādēļ pēc gnostiķu uzskatiem pestīšana nav atrodama ticot kādām dogmām vai sekojot baznīcas autoritātei. Tā tiek atrasta caur gnosi, tiešu sapratni par dievišķo. To var iegūt jebkurš, jebkurā laikā, atklājot sevī to, kas jau mīt iekšienē, jo tajā ir mūsu patiesais spēks. Dieva valstība ir mūsos pašos.